Latvijas literatūras gada balva ir nozīmīgākais notikums literatūras nozarē Latvijā. Tā ir atzinības izteikšana autoriem par gada izcilākajiem publicētajiem darbiem rakstniecībā. Izvēle nodrošina profesionālu ekspertu žūriju, kuriem 3 mēnešu laikā bija jāizlasa vairāk nekā 100 grāmatas. Manuprāt, latviešu literatūra šobrīd ir drusku veselīgāka par sabiedrību kopumā. Tā jaunāko darbu ražu šogad vērtē rakstnieks un dzejnieks Andris Akmentiņš. Mēs patiesībā lasām visu sabiedrību kopumā daudz vairāk kā jebkad. Mēs patiesībā mums ir nepārtraukta tekstu plūsma, kurā mēs atrodamies. Un grāmatas piedāvā patīkamā veidā atpūtu no tās ikdienas muļķīgo tekstu plūsmas uz mazliet kvalitatīvākiem tekstiem. Starp Laligaba nominācijām ir atgriezusies literatūra zinātne. Ja citus gadus ekspertiem galvas sāpes sagādāja no liela klāsta atlasīt darbus prozas kategorijā, tagad kārt pienākusi literatūra zinātnes autoriem. Īpaši bagātīgs piedāvājums ir arī tulkotās literatūras nozarē. Prozas un dzejas tulkojuma kvalitātes tomēr mēs vērtējam diezgan atšķirīgiem mērinstrumentiem, kā arī ir mazliet skumji bijis katru gadu, kad dzejas un prozas grāmatas ir tādā šajās tulkotajās versijās atdzeju un proza ir jāliek vienos svaru kausos, tad ir, lai nesalaustu šos te metaforiskos svarus. Šogad mēs esam izvēlējušies apbalvot atsevišķi. Protams, žūrijas ir subjektīvas, bet tas, kas man likās, ka mēs mēģinām atgādināt, ka literatūra tomēr ir māksla. Nu, tā nav sabiedriskās attiecības, tas nav patērētāju, teiksim, tīkšķu kopums vai vēl kaut kas, ja, bet sākot ar vārdu mākslu un tad tālāk vēl arī tāds zināms autoru briedums. Mūža balvu par nozīmīgu ieguldījumu Latvijas literatūrā nolemts piešķirt tulkotājai Elgai Saksei, kur latviešu valodā tulko ungāru literatūru. Viņai pateicoties, mēs esam lasījuši gan Magdas Sabo romānus, gan lūgas skatījušies, kas ir iestudēts lielākajos Latvijas teātros. Kopsumā te ir vairāk kā 60 darbi. Labāko 2022. Gada rakstnieku, dzejnieku un tulkotāju apbalvošanas ceremonija notiks 28. aprīlī atjaunotajā Rīgas cirka ēkā. Līga Gaigala un Rihards Smelters, Latvijas televīzija.